Re, viss ēters ir te! Dzirnavas, kas celtas 19. Gadsimta sākumā, no Šķibes pagasta Bendzolēm uz Briedabas muzeju pārveda 1938. Gadā. Tas savulaik kalpoja Šķibes muižas vajadzībām, bet pēc agrārās reformas nonāca ilgadējā dzirnavnieka īpašumā. Tas ir tā saucamais staba dzirnavu tips, kur visa šī ēka, visa ēka ir pagriežama tā kā namiņš uz visas kājas ap savu asi. Mūsdienās, jāsaka, šis ir vienīgais eksemplārs Latvijā, kas ir saglabāts pilnībā staba tipa dzirnavas. Pēdējos gadus dzirnavas pārni bija ļoti sliktā tehniskā stāvoklī un jau sāk apdraudēt muzeja apmeklētājus. Tādēļ tika pieņemts lēmums veidzirnavas pārnus atjaunot. Spārni ir atjaunoti pilnībā, izmantots ir priedes koku materiāls, tepat Latvijas mežos sagādāts no 9-metrīgiem baļķiem, kas ir ļoti grūti šobrīd dabūnami. Mēs pirmākārtām saņēmām no muzeja arhīva rasējums par šīm dzirnavām, kādi viņi bijuši iepriekš. Tad rūpīgi viņas izpētot, mēs arī veicām šo sagatavošanās darbus. Dzirnavas pārniem pilnībā atjaunoti autentiskie būkalumi, no jauna izgatavots arī āra kāpnes un margas. Kā atzīst muzeja krājuma glabātājs, dzirnavas praktiski ir darba kārtībā. Pirms darbības ir jāuzvelk buras uz spārniem, jeb zēģeles, jāatlaiž bremžu mehanisms, kas ir tādi kluči, kas notur augšā zobratu, un tad jāpagriež arī pati ēka pret vēju vēl. Šis milzīgais klucis, kas te ir, tā ir bremžu, tas ir bremžas rokturis. Un iedomājieties, ka tam zirnavu zēlim bija šeit jāuznes maisa ar labību. Pārmaiņas muzejā pēdējā gada laikā piedzīvojas arī ēku ansambls Vidzemes sētā. Muzeja teritorijā senās mājas atrodas kopš 1935. Gada, savukārt niedru jumti tām mainīti jau vairāk kārt. Tur tālumā jūs redzat ausekļu klēti, respektīvi, kur tiešām dzejnieks auseklis ir pavasarā mitinājies, un tur jumts jau stāv vairāk kā 20 gadus, un šai ziemeļu pusē viņš ir nosūnojis. Te ir jumti, kas ir likti pagājušajā gadā, tie jau ir skaisti pelēki, bet nu pat svaigi liktais šķester klētī, tas ir zeltaini brīnišķīgs. Līdz šim etnogrāfiskā Briedabas muzejā nomainīti lībiešu sētas skaidu jumti un pašreiz noris darbi uz zvejnieku sētas cēlāja dzīvojamās mājas jumta. Līga Gaigala un Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.